7:52 minūtes, kā ikrīt šonedēļ, mēs turpinām ar interviju ar premjera amata kandidātiem. Studijā jaunās konservatīvās partijas premjera kandidāts Jānis Bordāns. Labrīt! Labrīt! Bordān kungs, viens no karstākajiem šābrīž jautājumiem ir bankas Citadele pārdošana. Kāds būtu jūsu politiskā spēka piedāvājums, ja jums būtu teikšana šajā jautājumā? Ļoti svarīgi būtu bijis, ja mūsu politiskajam spēkam būtu teikšana jau šobrīd vai ilgstoši pēdējo pāris gadu laikā, tad šī situācija būtu cita, un šī situācija nebūtu nonākusi līdz tādai, kāda ir šobrīd, ka steigā ir jāpārdot pa nelielu cenu. Iespējams, ka šī steigā pārdotā cena būs tāda pati, kā ja nepārdotu un atstātu līdz nākošajam gadam, un tad vainu turpināt sarunas ar Eiropas komisiju un Eiropas rekonstrukcijas un attīstības banku, un varbūt, ka šie te Eiropas rekonstrukcijas attīstības banka pārņemtu pārdošanu, bet to ir grūti pateikt. Es domāju, ka šeit ir ļoti svarīgi būt pragmatiski izvēli, jo nedrīkst svaidīties ne no viena grāva, ne otra, un īpaši šajā te situācijā pirms vēlēšanām, jo ļoti viegli ir pateikt, nepārdosim, pacelt to kā karogu pirms vēlēšanām un iespējams sagraut vēl vairāk to situāciju. Tāpēc te ir ļoti svarīgi pragmatiski izvērtēt. Tātad tas piedāvājums pēc būtības ir? Turpināt sarunas par labāko iespējamo cenu un pārdošanu, bet mēs jau aktuāli esam zināmā strupceļā, ja ir jau panākta iespējams kāda vienošanās, par kuru mums nav zināms. Nedrīkst svaidīties ar līgumiem. Ar līgumiem, ar īpaši noslēgtiem līgumiem, tas vienmēr draud Latvijai ar to, kas ir daudzreiz bijis Telekom pārdošanas sakarā un daudzu citu darījumu sakarā, ka mēs samaksājam advokātiem simtiem miljonu cita starpā honorārus par tiesāšanos, un ieguvums ir viens miljons, piemēram. Vēl par kādu pirkšanas pārdošanas iespējamu darījumu. Vai Latvijai būtu jāpērk Latvijas gāzes akcijas? Un tādējādi jāstiprina, vai tādējādi mēs varam stiprināt savu enerģētisko neatkarību? Šeit atkal es varu runāt kā, teiksim, analītiskā un pieņēmuma formā, manuprāt, nezinot dažas detaļas. Manuprāt, mēs šādā veidā varam stiprināt neatkarību, varam stiprināt ar to, ka tādējādi valdībai pieaug ietekme un iespēja veidot šo politiku no iekšēnes. Un ilgtermiņā, es uzskatu, tas varētu būt pozitīvi. Mēs varētu ietekmēt vairāk jautājumu par gāzes krātu Viņšukalna. Vispār šis jautājums ir, manuprāt, kaut kur pastāvīgi nezinām iemeslu dēļ paslēpts zem tepiķa par gāzes krātuves pārņemšanu pilnīgā valsts kontrolē. Tādējādi varētu, bet atkal ļoti svarīgi ir šīs detaļas, un man personiski un mans politiskais spēks nepiekrīt tādiem populistiskiem saukļiem pirms vēlēšanām, ja tā situācija ir jāsaprot un jārīkojas ļoti likumīgi un tiesiski šajā, jo svarīgākais ir, tas nenozīmē, ka tā būs apstāšanās, ka tad ir tiek atrasts labākais risinājums priekš mums. Bordān kungs, runājot par jūsu politisko spēku, deklarētās vērtības diezgan līdzīgas ir Nacionālās apvienības vērtībām, tomēr neiet kopā, vai tādējādi jūs neveicinat elektorāta sadrumstalošanos? Ir viena ļoti svarīga niansa, kas nav Nacionālās apvienības nec programmās, nec rīcībā, un tas ir upes par reālu tiesiskumu. Otrakārt, kāds izpaužas? Tas izpaužas mūsu 4000 zīmju programmā, un tas izpaužas arī mūsu pilnajā programmā. Labi, esat apņēmušies. Efektīva tiesa pārvalde. Esat apņēmušies tātad vairot tiesu sistēmas efektivitāti, cita starpā stiprinot priekšsēdētāju un viesprokuroru lomu un atbildību. Kā tieši to darīs? Jā, šeit ir norādīts, ka virsmērķis stiprināt tiesu efektivitāti, kas ir visos biznesa starptautiskos un vietējos pētījumos norādīts kā galvenais ekonomiku bremzējošais apstākļus, tāpēc tas nav vienkārši tukša vārda, bet ļoti svarīgs moments. Un stiprināt atbildību, es jau savā laikā, kad vadīju tieslietu ministriju, uzsāku tieši šīs pārmaiņas uz pozitīvo, ka tiesu priekšsēdētājiem, tā arī rajonu virsprokuroriem ir jābūt atbildīgiem par savu darba vietu, atbildīgiem par savā pārvaldībā esošajiem darbiniekiem, valsts darbiniekiem patiesībā. Un tas ir tas virziens. Tas neprasa, ļoti interesanti, ka tas neprasa papildus līdzekļus. Tas vienkārši prasa mainīt attieksmi pret savu darbu. Bet atgriežoties nedaudz pie jūsu jautājumu par atšķirību starp Nacionālo apvienību, ir vēl viena būtiska, mēs neuzrunājam tikai latviešu elektorātu. Mēs uzrunājam zināmā mērā šodien, tas ir protesta elektorāts. Tas ir tie, kam ir neapmierināta sajūta, kam ir vilšanās esošajā sistēmā, bet
kas nav protests pret pašu sistēmu, pret valsti. Šis protests nedraud absolūti sagraut neko esošo. Un te ir tā atšķirība. Mēs vakardien viesojāmies Daugavpilī, un tur bija pārsvarā, nu, tas, ko kādreiz sauca par krieviski runājošiem cilvēkiem, tie bija studenti, kas runāja pilnīgā latviešu valodā. Un mūsu uzruna ir konservatīvais priekš visiem Latvijā. Skaidrs, Bordānkungs, paldies. Turpinām ar jūsu programmu. Esat apņēmušies atbrīvot valsts budžeti no neliederīgiem tēriņiem. Nosauciet vismaz pāris konkrētas lietas. Es gribu teikt, pēc veiktā audita, kas ir bijis iepriekšējos no premjera Dombrovska valdīšanas laikos, kas ir labi paveikts, daudzas lietas varbūt nav praktiski īstenotas, un tās ir jāseko. Tieslietu ministrijā darbojoties, es pamanīju, ka, piemēram, valsts kancelejas un tieslietu ministrijas funkcijas pa kaut kādiem procentiem 75% pārklājas. Vienkārši tieslietu ministrija ir it kā priekš Saeimas un priekš visas tautas, valsts kancelēja dara precīzi to pašu darbu tikai priekš premjera, it kā tas būtu vajadzīgs. Taču, ja mēs zinām, ka Luksemburgas tieslietu ministrijā ir 11 juristi, bet Latvijas tieslietu ministrijā aptuveni 200, tad tā efektivitāte noteikti būtu vajadzīga. Ar to es neaicinu samazināt automātiski pa kaut kādiem noteiktiem procentiem ierēģņu skaitu. Ir jāpārskatāt šīs funkcijas. Bet darbs ir liels jau izdarīts, un mēs to varam turpināt reāli. Runājot par aizsardzības jomu, plānojat arī ieviest rezerves aizsardzības spēku sistēmu, kurā darbotos atvaļinātie karavīri. Cik Latvijā ir šādu cilvēku un cik izmaksāt šādu sistēmas ieviešanu? Šādi atvaļinātie karavīru skaitu es nepateikšu precīzi, bet pastāvīgi mums atgriežas no misijām karavīri, ļoti augsti profesionāli karavīri. Viņi bieži vien nevar atgriezties esošajā armijas sistēmā, tur varbūt trūkst vieta šobrīd, viņi aiziet privātās struktūrās. Mums ir arī zemesardzes rezerves. Visus šos jautājumus mūsu partijā ir iespējams ļoti labi risināt, jo mums ir ļoti kvalificēts gan policijas, gan armijas, virsnieku personāls, kas šobrīd ir atvaļināts. Tie ir gan ģenerālis Lieliksis, gan ģenerālis Ābols, Nacionālo bruņoto spēku, viens no vadītājiem un NATO un Latvijas pārstāvis NATO. Tāpat ir vairāk citi cilvēki, kas ir precīzi izanalizējuši to situāciju, kā mēs varam nodrošināt ar esošajām, vēlreiz neprasošajām papildus no valsts līdzekļiem, iespējām pareizi pārstruktūrējot šo rezerves dienošo karavīru sistēmu. Bordānkungs, jūs izslēdz no Nacionālās apvienības. Iemesls tika minēts tas, ka darbojaties citā organizācijā demokrātiskie patrioti, kas gatavojās tobrīd par partiju. Jūs pats šo te izslēgšanu saistījāt ar jūsu virzītajiem daudz pušu interesēm sāpīgajiem grozījumiem maksātnespējas likumā, kas pielīdzina maksātnespējas administratoras ierēģiem valsts amatpersonām. Nu, pat kā bez lielām izmaiņām likuma pieņēma, tomēr jūs apgalvojat joprojām, ka iesāktās reformas Nacionālā apvienība nav pabeigusi. Kā jūs pārliecināsiet vēlētāju, ka šis jūsu apgalvojums nav tikai priekšvēlēšana retorika? Pirmkārt, vajadzētu uzsvērt, ka bez tiem maniem ierosinājumiem šādi ierosinājumi nebūtu tapuši. Viņu vienkārši nebūtu un par šiem jautājumiem vienkārši nerunātu. Un tas ir tiek aizmirsts. Tātad otrkārt ir priekšvēlēšana laiks un tieši pretējai tā nosacīta pusei. Šis ir situācija, kad viņi nevarēja neparādīt šo soli. Un te ir vēl viens nākošais solis, atgriežoties pie mūsu programmas. Mūsu programmā ir iekļauts, ka šī sistēma, ieskaitot arī maksātnespējas administratoru sistēmu, pats svarīgākais tajā ir nevis likuma pieņemšana, bet tā realizēšana. Jo patiesībā arī nemainot likumu, būtu iespējams īstenot vajadzīgos soļus. Tagad ir ļoti svarīgi, ka netiks veidotas jaunas, tā sakot, apiešanas schēmas, ko vienmēr var izdarīt, un ka vispār šī kontrole patiesībā tiek ieviesta. Likuma pieņemšanai ir zināms laiks, ja ir pārējais laiks, to nevar rītdien ieviest. Un šajā laikā, jūs redzēsiet, pēc Saeimas vēlēšanām notiks ļoti daudz pavērsieni, un atklāsies patiesie šī likuma realizēšanas iespējas, vēlme un arī patiesie mērķi. Vēl kāds svarīgs temats ir uzņēmumu ļaunprātīga pārņemšana jeb reiderismu gadījumi. Respektīvi, mūsu raidījums de facto šo svētdienu vēl ziņoja, ka ekonomisko noziegumu izmeklētājiem nav izdevies līdz galam novest nevienu pēdējo gadu lietu, kas saistīta ar reiderismu. Arī tiesās pie taisnības ātri nevar nonākt, to atzīst pat starptautiskie eksperti.
Jūs solāt ieviest iedarbīgus antireiderismu pasākumus. Kas ir tās konkrētās problēmas īsumā, kas novedušas pie šādas situācijas? Pirmkārt, pareizi, ļoti daudzas lietas, bet tās visas ir saistītas ar personāla attieksmes maiņu. Piemēram, man ar dziļām sāpēm bija tomēr jāizšķiras par darba līgumu neturpināšanu ar iepriekšēju uzņēmumu reģistra vadītāju, kur šobrīd arī ir devies politikā pie pārmaiņu nesošu spēku it kā. Tieši tāpēc, ka, manuprāt, netika uzņēmuma reģistrā veikta pareiza attieksme un rūpīga šī te, izsakošana pret reiderismu. Netika veikti arī vajadzīgie priekšlikumi no šīs puses. Reiderismus, jūs pareizi pieminējāt ekonomikas policija, ļoti liela nozīme šeit. Ekonomikas policija pēdējos gadus vai vispār ir bijusi ļoti novājinātā situācijā. Un, par to atbildību ir kādam jāuzņemas. Atbildība ir jāuzņemas tām partijām, kuras ir vadījušas visu laiku iekšlietu ministriju, kā arī tieslietu ministriju. Un viņi nevar pateikt, ka vienkārši šobrīd valsts, tā sakot, apdraudētības situācijā mums jāturpina vadīt šie paši resori, kurus mēs... Jūs vadījāt tieslietu ministriju? Un tajā laikā sākās patiesas pārmaiņas, un tām būtu jāturpinās. Bet par iekšlietu sistēmu runājot, iekšlietu sistēmas darbinieki, izmeklētāji pamatoti pārmet, ka viņiem trūkst zināšanu un prasmi atklāt šādas noziegumus. Kāpēc to trūkst? Pirmkārt, tāpēc, ka nav nepieciešamās izglītības sistēmas, tā faktiski ir iznīcināta šobrīd, tā ir jārada no jauna, un to ir iespējams darīt. Otrkārt, darbinieki izmeklētāji nav motivēti, un viņu algu palielināšanai, ko mēs specifiski paredzam, arī savā programmā, tā būtu valsts patiesa prioritāte, un galvenais tas atkal neprasītu nāvīgas problēmas no budžeta. Tātad izglītība un algas. Bodan kungs, paldies, kāpēc. Un pareizi pārvaldība. Tas ir pats galvenais. Paldies. Paldies.